Latvijas Nacionālās bibliotēkas ēku atklāja pirms gandrīz 3 gadiem, un šodien ap pusdienlaiku Gaismas pils jau uzņēma savu 1 000 000 apmeklētāju. Šis gods tika Kristapam Šulmesteram, kurš labu laiku bibliotekā nebija ienācis un tieši šodien nolēmis izmantot brīvu brīdi, lai, kā pats sacīja, labā atmosfērā palasītu bibliotekas lasītavā. Mācīties vai kaut ko skatīties? Palasīt. Literatūru. Nu labi, tad jau. Kādas sajūtas? Pilnīgi randoms sajūtas. Nezinu, kā izskaidrošu. Vienkārši gāju garām. Iedomāju izskriet palasīt tādu grāmatu par saistītu ar IT. Nezinu, ko tālāk darīt. Tad dodieties lasīt. Kristaps, tā ir bibliotekas sveikums. Paldies! Nacionālās bibliotekas galveno ēku ikdienu apmeklēja ap 1000 cilvēku. Tie ir gan lasītāji un bibliotekas pakalpojumu izmantotāji, gan pasākumu un konferenču apmeklētāji, gan ekskursiju dalībnieki. Ekskursanti interesi par Gaismas pili nav mazinājusies. Pērn vien bibliotēka uzņēmusi 40 000 ekskursantu.